Katra dāvana, ko mēs pasniedzam savai valstī jubilejā, ir dāvana mums visiem. Tā nav dāvana tikai valstī, bet tas ir katram no jums, gan šeit esošiem, gan ikvienam Latvijas iedzīvotājiem. Good afternoon, Mr. President, Your Excellencies, partners, colleagues and everyone here today. Mēs esam Latvijas vēstnieki un izmantojam katru iespēju stāstīt par Latviju kā par skaistu, veiksmīgu un blaukstošu valsti. Mēs nosirds vēlamies, lai Latvijas karogs vienmēr lepni plīvo virs mūsu galvā. The idea was to celebrate the 100 years Latvia and to have an airplane painted in the Latvian colors. It wasn't clear how, but then the design was chosen to have the Latvian colored flag in an art piece, which we did, and it looks very, very nice. I'm very happy that we in the company came up with such a design. Krāsošanas projektā tika iesaistīti 15 profesionāli krāsotāji, kas kopumā strādāja divās maiņās un nosedz 24 stundas diennaktī. Nozīmīgi izaicinājums bija pašu karogu atrast formas, jo uz rasējumu viņš izskatās vienkārši ideāli un visi ļoti vienkārši šķiet. Bet tajā brīdī, kad ir jāuzliek uz lidmašīnas šīs te formas, šīs te pludlīnijas, tad tas jau ir tāds mazliet izaicinājums. Kopējais apjoms, kas tiek iztērēts, skaitot kopā krāsa, grunts, laka, ir aptuveni 250 litri. Lidmašīnas atlidošana uz Rīgu arī bija diezgan liels noslēpums, lai tā saucamie plane spotteri nesafotografē un ātri nenopludina informāciju. Bija ieplānots, ka lidmašīnā pārlidos naktī. Tas arī diezgan veiksmīgi tika realizēts. Nu, tas ir īpaši ar to, ka tas ir 100-gadus projekts un tāda iespēja ir tikai reiz mūžā, jo tas vairs neatkārtosies. Un tiešām, kā es saku, ar to ļoti lepojos. For Latvia, I wish every Latvian that he has the chance to fly on this plane, to be proud when he gets on it and to be proud when he gets off it and to see the world with this wonderful plane.